Re, viss ēters ir te! Kopš 60. Gadiem, kad Margarita Vilcāne sāk iekarot skatuvi, viņa atskaņo populārāko komponistu dziesmas. Tās drīz vien kļuva par hītiem, kas nav nobalējuši vēl šodien. Atceramies Vilcānes sniegu mestrāns ansambļa Rīgas sastāvā, kā arī duetā ar Ojāru Grīnbergu. Bet ar šo dziesmu 1970. Gadā Margarita Vilcāne uzvarēja mikrofonu dziesmu aptaujā. Līdz šim ir izdoti 4 Margarita Vilcānes solo albumi, no kuriem viens kopā ar dēlu, komponistu un mūziķu Andri. Pēdējā laikā mākslinieces sniegumu dzirdam retāk. Šodienas koncerts skanēs pēc vairāku gadu pārtraukumu. Iespējams, tieši tādēļ tas pulcina labākos sava laika estrādes māksliniekus. Mēs gribētu mūsu estrādes karalienei novēlēt, protams, pirmkārt labu veselību un vēl darboties, jo kad priekšē vēl lielāku jubileju, kad mēs atkal lielu prieku visi varētu pozirāt. Jaunības tā deksim it kā vēl kaut kur tur ir, vēl kurās iekšā. Nu, mums vajag veselību, veselība. Un ja ir veselība, tad jau var gan pakustēties, gan padziedāt, gan balss aicis tevi kārtībā, un tas ir pats galvenais. Margarita, lai tev veicās, lai tev dzīvē tavai ģimenei, taviem tuviniekiem, viss ir kārtībā, visi veseli gaiši, viņiem Ziemassvētki un laimīgs jaunais gads. Visu darīt ar mieru, un tad radīsies arī prieks, ko es gribētu. Es gribētu baudīt. Baudīt var tikai ar mieru un ar prieku. Pievienojoties sveicējiem, Jānis Lācis, Olavs Peršvits, Latvijas televīzija.